Re, viss ēters ir te! Frankfurtas grāmatu tirgus vērienu un nozīmes ziņā ieņem svarīgu vietu ne tikai Vācijas, bet visas pasaules kultūras un informācijas telpā. Šogad tas notika pēc 2 gadu pārtraukuma, un Latvija tajā pārstāvēja 9 grāmatu izdevniecības un poligrāfijas uzņēmumu. Tas ir tāds signāls vispār nozarei, un ne tikai Latvijā, bet vispār visā pasaulē, jo tas ir Frankfurtas grāmatu tirgus ir pasaulē lielākais grāmatu tirgus, ka nozare sāk atdzīvoties. Tas, ko mēs darījām visu šo grāmatu tirgus laiku, mēs klausījāmies komplimentus par to, cik skaists ir Latvijas stends. Vizuālā koncepcija tika veidota balstoties uz zīmolu I'm introvert, kas arī jau ir izpelnījies starptautisku atzinību. Izdevniecības liels un masa vadītāji Alīsa Nīgale Vācijā piedalījās arī izdevēju apmaiņas programmā, kuras fokusā šogad bija literatūra jauniešiem un bērniem. Es biju vismazākā valsts un vismazākā izdevniecība. Bet visnotaļ jūtos līdzvērtīgi ar Brazīliju, Itāliju, Ameriku un daudzām citām lielvalstīm. Tāds kopējais secinājums ir tas, ka īstenībā pandēmijas gads nav izdevējiem bijis ļoti kritisks, jo cilvēki šķietam ir atgriežušies pie lasīšanas un grāmatas, īpaši bērnu un jauniešu sektors drīzāk aug. Tāds, ja tā var teikt, highlights noteikti bija šīs Ignas Viškas un Elīnas Brasliņas bilžu grāmata. Un, protams, arī kiosks. Tagad mēs esam jau 20 valodām pārdevušu tiesības. Arī Rebeks Lukošas nepaklausīgais vectēvs izpelnījās atzinību. Ines Zanders divas almas un bīstamais dārziņš. Interes ir par stāstiem, kurus spēja izprast, protams, kuri nav lokāli. Ja runa arī par bērnu grāmatu. Meiteni, kuri mācē visas pasaules valodas, ievis Mauskas grāmata, kas ir iznākus angļu valodā, kurai ir arābu tiesības arī nopirktas. Uzrunā ilustrācijas. Bieži vien gan mūsu grāmatu noformējums šķiet par krāšņu. Mēs esam ārkārtīgi iepriecināti, ka interesi ir raisījušas arī dzejas grāmatas. Jāatgādina, ka ministru kabinets ir atbalstījis kultūras ministrijas priekšlikumu pieteikt Latviju viesu valsts statusam 2025. Gada Frankfurtas grāmatu tirgu, kas nozīmētu lielāku uzmanību un centrālo gada tirgus paviljonu. Viesu valsts statusi gadu tiek atvēlēts tikai vienai valstī, nodrošinot tās redzamību pasaules mērogā. Latvijai galvenais mērķis šobrīd ir tas, ka mēs startējam ar pieteikumu viesu valsts statusam Frankfurtas grāmatu tirgu. Tas arī ir tāds signāls no mūsu puses visai šai grāmatniecības nozarei starptautiskajai, ka mēs šeit esam, mēs nepazūdam, mēs ejam uz priekšu un mēs esam gatavi uzņemties šo titulu. Par viesu valsts statusu ieguvumiem var spriest pēc 2018. Gada Londonas grāmatu tirgus, kur Latvijai bija viesu valsts status. Tas nesa vairāk nekā 200 Latvijas autoru darba tulkojumu un izdošanas tiesību pārdošanu ārvalstu izdevniecībām un ievērojumu kāpumu poligrāfijas pakalpojumu eksportā Lielbritānijā. Anete Lesīte, Armands Rudzītis, Ēriks Krainjaus, Latvijas televīzija.